apspēlējuši, ja tā var teikt, kas, kā zināms, pārstāv Grūziju. Tā kā attiecīgi, gan pēc hierarhijas, gan rindas kārtībā nākamais pāris neliek. Gidāšanā Aleksandrs Gasi, Vācijas duets, diezgan interesanti viņam bija īsā programma, arī izvēles programma diezgan savdabīga. Pavērosim, kā viņiem izdosies to realizēt. Jā, viņi maleči gan kostīmas apspēlē, gan tematikas padomā, kā izvēlēties patīkam vērot tādas kompozīcijas.
Jā, diezgan veiksmīgi atradu iespēju iekļaut Vivaldi gada laikus savā šīm pamatidejā, pamatmuzikālajā kompozīcijā. Bet, nu, īsti tīri neizdevās izpildīt visu programmu. Vairākas reizes redzējām tādu nopietnu sasvārstīšanos. Soļu virknēm laikā būtībā tikai partneri palīdzēja atgūt partnerim līdzsvaru. Man prasījās tur, kur bija tas kompozīcijas savienojums, kur sākās gadlaika, prasījās kaut ko dinamiskāku darbību kaut kādu. Jo viņi to bija pirojot izpildēji, kurā īsti tāda pātrinājuma nebija, kas mūzikā tomēr bija jūtams. Varbūt, bet toties tālāk rotācijas pacēliens tieši lieliski saskanēja ar violītes. Jā, bet tev ir tieši tā kontrasta vieta, kur tas vienmēr ir vēlams nu, parādīt. Katrā gadījumā viņi ļoti uzdarīgs, tās mēģina veidot originalitāti, un šī ziņā viņiem nekādā gadījumā nevarētu teikt neko slikt. Vienīgais tiešām programma bija sarežģīta, daudz maiņas un redzējām šo tad arī tas unisons. Aizgāja tādā disonancē, vienam bija viena kāja, otram otra. Vienreiz arī partneri veicot vizli sasvārsties un pielika kāju klāt pie ledus. Tā kā principā nebija īsti tīri, citreiz teiksim tāda filigrāna tīra programma viņa ir izpildīta. Šoreiz viņa ir oriģināla, bet šo tur varēja vēlēties precīzāk izpildīt. Uz vizliem gan tas neatiecās, tur bija viss kārtībā. Arī šeit tāda interesanta lausta poza partnerei. Tā tad it kā tas stils, šis rotaļlietas stils, muzikālās lādītes stils, tas no sākuma tika atveidots pietiekami interesanti. Varbūt parādīšu šeit to pagriezienu, lai bija citur. Ir tieši viens tāds pārleciens skaists šeit pat, un tad tālāk viņš sasvārstījās. Un lūk, te būtībā krit, un partneri viņu paspēja izraut. Tā kā tur gandrīz vai kritiens, nu, pāros un dejās ir labi, ka viens var otram palīdzēt. Ja var. Ja var. Ja var. Man redzējām iepriekš, ja paņem neizdevās, pārāk tālu viens no otru atradās to bija. Tā, kad es. Nu, vērosim viņa atzīmes, līdz šim labākais rezultāts, punktu summa, viņiem ir 82, un sasniedz Eiropas čempionātā šogad. Labā noskaņojuma. Parodēja kā kaut kā kustība, malači. Nu, tātad iepriekš Japāns pārī bija 78. Nu, tad gaidām kaut ko labāku. Tā varētu teikt. Viss čaukstāk jau vajadzētu. Es domāju, ka sportisti noteikti. 85. O, ļoti labi. Pa septiņiem punktiem pat labāk. Varētu vēl vienotu bučiedot viens otram. Ir tiešām punkts un ļoti labi. 85, 42 un arī summā 140 punkti. Ļoti labi punktu summa. Protams, es domāju šim pārim. Jau atkārtoti viens otru apsveic ar sezonas noslēgumu. Vakar tas bija, gan redzējām, tika pateikts. Nu, tie, protams, tiem, kas nestartēs šo